Daugavpilī jau vairākus gadus tiek realizēta pilsētas jaunatnes vasaras nodarbinātības programma skolēniem vecumā no 13 līdz 19 gadiem. Šogad programmas uzturēšanai pašvaldība piešķīra ap 200 tūkstošiem eiro. Pašlaik rit 5. Priekšpēdējā maiņa, katra no kurām ilgs 10 dienas. Programmas ietvaros 1085 skolēni ir nodarbināti pašvaldības iestādēs un uzņēmumos. Strādāt gribētāji tika sadalīti divas grupas. Pirmā bērni no 13 līdz 14 gadiem, 340 bērnu kopumā, kuri strādās 4 stundas pie savas skolās. Un otra grupa no 15 līdz 19 gadiem, viņi strādās pašvaldības iestādēs 7 vai 8 stundas. Bērni tika atjaunota Valsts nodarbinātības aģentūras jaunatnes vasaras nodarbinātības programma. Atšķirība ir tāda, ka nodarbināti ir jaunieši vecumā no 15 līdz 20 gadiem viena mēneša garumā. Algu nodrošina valsts aģentūra un vietējais darba devējs. Šogad pilsētas doma pirmo reizi tika pieteikta par vienu no iespējamajiem darba devējiem, atbalstot jauniešus darba pieredzes meklējumos. Šīs programmas mūsu daļas ietvaros principā strādā jūnijā 10 jaunieši, jūlijā strādāja 17 jaunieši un 16 strādā augustā, pašlaik tikko viņam uzsaka. Uzsākta maiņa, teiksim tā. Bez tam arī 15 skolēni strādā 15. Vidusskola un arī saņem finansējumu nodomes. Un bez tam arī pašvaldības iestādes principā pastāvīgi pieteicas dalībai šajā programmā. Jaunieši strādā pašvaldības iestādēs, kur pēc darbmācības viņiem tiek uzticēti darbi, kas prasa lielāku atbildību. Piemēram, izglītības pārvaldei ir nepieciešama lokālā kartotēka. Mans galvenais uzdevums ir ievadīt informāciju lokālajā kartotēkā, lai būtu vieglāk atrast informāciju par žurnāliem, to saturu. Tas ir pārsvarā mans galvenais darbs, ko es esmu sākusi jau darīt vakar. Cietokšņa teritorijā darbu veic abu programmu nodarbinātie. Ar laiku jaunieši iemācās pielietot noteikto inventāru. Piemēram, tie, kas izgāja apmācības, tagad izmanto tehniskos darbarīkus. Diemžēl daudzās ģimenēs bērniem neeksistē tādu iespēju iemācīties turēt grābekli, iemācīties turēt slotu. Tas ir pašas varbūt elementārākās lietas un līdz ar to tas ir acīm redzami, ka bērniem noteikti trūks tādas prakses. Es domāju, ka mēs darām ļoti labu darbu, pirmkārt arī pašai cietokšņa teritorijai. Un arī daļ pašu bērnu kaut kādas prakses iegūšanas. Ja valsts nodarbinātības programma turpinās pastāvēt, Daugavpils pašvaldība ir ieinteresēta iesaistīties arī turpmāk. Taču, diemžēl, ir jāatzīst, ka darba koordinatoriem nevienmēr izdodas pareizi organizēt jauniešu darbu tā, lai neviens negarlaikotos. Jauniešiem ir iepriekš jānoskaidro darba plāns.